Šodien Saeimas ārkārtas sēde. Saeimas sociālo un darba lietu komisijā viens no izskatāmiem jautājumiem būs zāļu cenu veidošanas mehānisms. Un tieši kā jau tu minēji, uz sarunu esmu aicinājis komisijas priekšsēdētāju Andri Bērziņu. Labrīt! Vai jums ir pārliecība, ka no nākamā gada būs samazināsies medikamentiem cenas aptiekās? Nu, es nezinu, es parasti esmu puspārliecināts. Es gribētu teikt, teiksim, to, ka ne, cenas to, ka samazināsies, viņas noteikti samazināsies, vai viņas būs 15-20%, grūti pateikt. Tā kā ministra kabineta ir pozitīvā, tā tendence ir, kad ir pieņemts, ministra kabinets ir pieņēmis lēmumu, tad ir jābūt kustībai, tā vairāk nav diskusija un filosofēšana par šo tēmu. Jautājums ir tikai, kāds būs tas mehānisms, tā kā jūs pieteicāt šo tēmu, kāds būs mehānisms, kurām zālēm tad būs viņš samazinājums, cik liels būs vienai jeb otrai zālē, kāda būs tā sistēma ar receptēm ir, kas notiksies ar mazām aptiekām. Tā ir vesela virkne ar jautājumiem, tāpēc arī labi, ka ministra kabinetā nu, viņš bija dota tā svētība, cik es sapratu šim ministra kabineta noteikumiem, bet ar vienu ar vēl piezīmi, kad šeit būs jāsako regulāri līdz, kā tad tas mehānisms darbojas. To pašu to, ko mēs pieņēmām savā laikā arī par alkoholu, kad tomēr jāskatās, ir, cik efektīgs ir likums. Ir mums vispārīgi jāsāk vērtēt, ir likuma efektivitāte. Nevis mēs pieņemam likumu un dzīve diktē kaut ko citu, un tad mēs sūkstamies, jā, nav labi un vēl. Jāsako līdzi, un ja viņa ir kļūda, tad viņa ir jālabo. Vai tas ir ministra kabineta līmenī, vai tas ir Saeimas līmenī, ir jālabo kādu no jautājumiem. Šī būs viena no tēmām, kas mums būs jādiskutē, redziet, komisija nepieņem lēmumu. Mēs šodien gribam vienkārši uzklausīt tos viedokļus no ministrijas puses. Būs klāt arī industrijas puses. Satraukums ir, protams, liels ir par tām mazām aptiekām. Gribas dzirdēt tos pamatojumus, bet komisijā es vismaz mēģināšu, un es ceru, ka kolēģi atbalstīs, lai mums nav nu, tāda emocionāla pārdzīvojuma, un tad, kad tās putas noiet nos, lai mums interesē, lai paliek konkrēta lieta un konkrēti saprast. Vienai pusē ir bažas, ka būs tas nav skaidrs, kad varētu notikties ar aptiekām. Man, piemēram, tāda, nu, jāpārbauda slikta ziņa, kad sāk vienot ar mazā aptieka pārdot mazās aptiekas ir, vai tas tā ir vai nav, vai tas ir tikai viens, teiksim, tāds biznesa gadījums, ka cilvēks atsakās, vai arī tā varētu veidoties kā tendence būt. Bet tā nav tikai aptieka, tā ir arī saistīta ar to, sevišķi, ja mēs skatāmies lauka rajonus, ja lielpilsētās, mazākās pilsētās aptieks ir pieejamas un jebkurā laikā mēs varam kaut kādīgi nonākt līdz viņām un zāles iegādāties, tad laukos tāda iespēja un ir sevišķi pensionārī viņa nav. Šī ir tā tēma, ko mēs gribētu saprast to, izdiskutēt, un šī nav pirmā un beidzamā reize, jo, nu, ministra... Kad varētu būt skaidrība, kādiem medikamentiem tad tiks samazinātas cenas? Un kad? Nu, es domāju, ka mēs šodien arī apmēram uzzināsim, kas tas būtu. Tās būs kompensējumās zāles, tās būs. Viņas jau, principā, viena daļa jau sākusi darboties ir uz kompensējumām zālēm. Kas no 50 uz 70. Bet tad arī ir jāsaprot, kādām zāļu grupām viņas ies, pat cik, teiksim, viņas būs, jo tā ir kompensējumā zāles to, ko maksā valsts. Un tad ir vēl kāds jautājums, par ko rudenī jūs vadītā komisija varētu lemt, tas būtu par šo narkotiku lietotāju dekriminalizāciju. Ui... Vai jūs vērtējat šādu ideju? Nu, pagaidām tas ir tādi lozungi, ir dekriminalizācija, pat grūti varbūt izteikt ir. Es viņu personīgi vērtēju, kā cilvēks vērtē viņu negatīvu, jo es gudīgi sakot nesaprotu, ko mēs ar to gribam panākt un kādi varētu būt rezultāti. Ja to arī daudz juristi, viena daļa juristi saka jā, viena juristi saka nē, nu tā ģenerālā doma, ko es tur sapratu, kad varētu būt, kad nu, tie, kas sākus likot narkotikas, ir, kad viņi nebaidīsies iet lai viņi varētu ārstēties un tik projām no šīs atkarības. Es nedomāju, ka likumā uzrakstīs šādu dekriminalizācijas jautājums, un tad stāsies baigās rindas, un visi dosies, teiksim, lai varētu ārstēties. Es domāju, ir trīs momenti.
Pirmais ir moments, ir tas, kad mums ir jāstiprina policija, jāstiprina tie cilvēki, kas nodarbojās ar šo narkotisko vielu izķeršanu šeit. Es nesaku, ka nestrādā, policijai ir rezultāti. Mēs ar vakar varējām redzēt, kad puskilograms narkotika, kas ir atras un vēl darbojas, bet tas ir stipri pamāz. Otrais jautājums ir to, ko stiprināt rehabilitāciju un ārstēšanu. Šeit es piekrītu premjerministrei, kaut gan viņai bija divi viedokļi. Viens bija dekriminalizācija, un otra ir jāuzlabo šī ārstēšanas jautājums. Nu, šie tie galvenie jautājumi, uz kuri ir jāpievērš uzmanība. Un tad mēs skatāmies, ir, godīgi sakot, mums bija vakar arī frakcijas sēde, ir mūsu viedoklis, kad mēs neatbalstam šādu variantu. Bet gribētos vispārīgi saprast, kāds ir tas mehānisms. Jau pagaidām izņemot šos lozungus, dekriminalizācija, tādā valstī tas ir noticis, mums vairāk nekas nenotiek. Tas bija apmēram tāpat, kā mēs runājam par alkoholu. Mēs skatāmies, redziet, tur ir noticis, kā viņš noticis, kur ir noticis, kādi ir rezultāti, vai tie ir patiesi rezultāti vai nav. Viņa neparāda. Tā kā es esmu ļoti skeptisks uz šo jautājumu.